Jēkabpils pilsētas dzīvnieku patvērsmē mīļas un gādīgas saimnieka rokas gaida gandrīz 20 dzīvnieku, 4 suņi, 3 kaķenes un 8 mazi kaķēni. Jaunus draugus un sirsnīgu saimnieku meklēja laikveidīga suņu meitene vārdā Zuze. Viņa ir nepilnu gadu veca, pēc rakstura mīlīga, noderīga saimniekiem, kam patīk doties medībās. Pinkainoša nauca ar jaugtenīti vārdā Zita Jēkabpils pilsētas dzīvnieku patvērsmes darbinieki atrada no rīta piesietu pie ieejas vārtiņiem. Viņa raksturu esot mīlīga un draudzīga suņu meitene. Bilku sugas jauktenis vārdā Ringo patversmē nokļuva pēc avārijas. Veterinārā ārsts Valdis Pusbarnieks viņu izārstēja un tagad labprāt atdot labu saimnieku rokās. Suns esot mīlīgs un ilgojas pēc cilvēku uzmanības. Reksis, kas ir auguma avidēja liels suns, ir atvests no kūku pagasta, kur suņuks klīdis bez saimnieka. Viņam ir izteikta pienākuma apziņa, tādēļ tas ir ļoti labs sargs. Vēl gādīgas rokas trūks dzīvnieku patversmē nonākušajiem kaķiem. Pacietīgi saimnieku gaida balta apmēram 3 līdz 4 gadus veca kaķenīte ar vidēji garu spalvu. Žēl, mjau, sveicinot televīzijas skatītājas teica arī nesen pie patversmes atstāta kaķu mamma ar 3 kaķēniem. Vienu melnu, vienu trīskrāsainu un vēl vienu melnbaltā krāsā. Draiski rotaļāties labprāt kādā no ģimenēm, kurās ir bērni, gribētu vēl 2,5 līdz 2 mēnešus veci kaķēni, kā arī pelēka kaķu mamma, kurai pirms pāris nedēļām piedzima 3 pelēki kaķu mazuļi. Jēkabpils pilsētas pašvaldība aicina iedzīvotājus, kuriem mājās vēl nav neviena dzīvnieka un ir doma iegādāties 4-kājainu draugu, par simbolisku samaksu nopirkt kādu no dzīvnieku patversmē nokļuvušajām sirsniņām. Jēkabpils pilsētas dzīvnieku patversme strādā katru darba dienu, no pulksteni 9 līdz 13. Sestdiena, svētdiena ir brīva.